Tikko nomazgāju sienu ar ūdeni, lai nav tik daudz te putekļi. Pagaidīšu, kamēr piežūst. Šeit ātrāk žūst, tur bišķi ģips lēnāk žūst. Un tad apstrādāšu ar hidroizolāciju. Gruntēšu ar to pašu Reku Ceres CT17 un hidroizolācijai nopirku šitādu Vincentu. Biju mājai dušu arī ar viņu taisīju hidroizolāciju 2 gadu vēlāk, viss kārtībā, nekāda problēma nav. Es saprotu, tas ir latviešu ražojums. Tad attiecīgi lenta, šī lenta iet pa perimetru, pa grīdu, šitas ir stūrī. Principā var arī ar šito uztaisīt stūri, bet viņš tur maksā eiros, domāju, labi nopirkšu. Tā, un re, kur ir 2 krāniem un kanalizācija sienā, kas būs izlietnēji. Nu, tā smērēšu, it kā var gan ar rullīti, gan ar rotu, bet re, kur pirms tam es jau biju vienreiz ar rotu smērējis, biju ok, tāpēc palikšu pie tā, nopirku biezāku rotu, smērēšu ar šito. Un vietās, kur man beidzās hidroizolācija, un šitā sienas nevajag, es uzlīmēju skoču, lai baigi nenotraipītu sienu, atstāju tur principā kaut kādus 5 mm, vienkārši lai aiziet uz blakus sienu arī, jo flīza būs 1 flīza plus 2-3 mm flīžu līme, tā kā 1,3 cm apmēram būs flīza. Un šī pusē to pašu izdarīju. Reku līmentiņi, tagad jau ir nogruntēts, jau tagad kaut stundu točni padarīšu kaut ko citu, lai kārtīgi nožūst, un tad skatīšos, kā izstās, metīšu virsū, ja kāds jau. Uzliku hidroizolāciju 2 slāņos, izstās šādi. Uzreiz pavisam cits skats, tāds ka kaut kas iet uz priekšu. Liku 2 kārtās, pirmo nozieķēju stūrīt ieliku, tādu pārpakšējo perimetru ieliku lentu, tādu re, kur vertikāli stūrī lentu, un tad principā 2 kārtās. Pirmo kārtu es vilku horizontāli, otro kārtu vertikāli. It kā pagaidīju stundu, viņš jau normāli pieķēra, it kā otrā kārta jāsmērē, kad pieliekot roku pirmajai, viņš vairs nav lipīgs. Nu, man tur bija plus mīnus sausa, viņa laika arī baigi daudz vairāk nav, tāpēc uzliku to otro, un es jau atstāšu, lai žūst. Pa žūšanu, it kā tur rakstīts līdz 2 nedēļām, man veikalā arī teica līdz 2 nedēļām. Mājās es liku šito pašu 2 gadu atpakaļ, es principā pagaidīju pāris dienas un uzliku jau flīzes. Kāpēc viņam jāžūst ir ilgāk? Jo principā tā virsējā kārta izžūst, bet kaut kādos stūros gar apakšējām maliņām un arī te apakšā tur gaiss netiek klāt, un tā daļa daudz ilgāk žūst, lai nav tā, kad uzliek flīzes, un viņš beigās nāk nost ar visu to hidroizolāciju. Nu tā, sanāca bišķi kaut kur notešķīties, te rādīju ielīmēju līmeni, pēc tam viņu noņemšu nost, jo šitās sienas man nevajag, te tas pats. Salīmēju līmeni. Uz grīdas vēl neliku, tāpēc nāksies vēl staigāt, uz kaut ko darīties, lai viņi nesičakarē. Tā, kad liks grīdē flīzes, tad principā pirms tam es arī uzlikšu hidroizolāciju, ka te vairāk netiks staigāts. Nā, nu, šādi izstās. Te kvadrātiņi apkārt krāniem un re, kur notakai. Pagaidāmies vien. Nu tā. It kā uzklājās viss normāli, neizstījās, ka kaut kur kaut kāda baiga aizķeršanās būtu. Tā kā būs sienām hidroizolācijas, ja? Tagad pagaidām šeit ir viss. Nu, atbrauc pārbaudīt vadus elektrības, kas kur ies, vajadzēja vēl līdz galam nebija izdomāts. Koridorī, kur nāks 2 lampiņas, nu tu šodien rekur savilku vadus, rēķināju tā, ka, ja te būs spoguls uz durvīm, tā, lai normāli skatoties pilnā augumā, lai lampa sanāk pa vidus ar spoguli un cilvēku. Te es paņēmu vienkārši identisku attālumu no turienes, te, kur būs skapis ar tādu pašu attālumu, izvilku tur. Tad pārtaisīju, mazliet mainīju novietojumu, kur būs istabas lampa grieztu. Jo te vajag grūti saprast ir, jo te nāks skapis, tā telpa, ka listīsies, kad nu, no tās sienas noņemsies nost. Tad uz šito sienu un cik daudz pa vidu viņu te likt. Nu, kroči, nočakarējos, nezinu, būs pareizi, nebūs pareizi, bet nu kā būs, tā būs. Pārtaisīju galda lampai, pārbīdīju, kur pa 10-15 cm pa kreisi. Tāpēc, ka es sapratu, ja te liks galdu, un te ir virtuves iekārta, tad te nevarēs izdies. Tas nozīmē, ka galdam vajadzēs būt nevis pa vidu šai sienai, bet mazliet vairāk uz kreiso pusi, kas nozīmē, ka vādus arī pārvilku mazliet uz kreiso pusi.
Un rekur izvilku virtuvē vienai gaismiņai, un otrai man pietrūka vats. Es rīt no rīta atskriešu pielikšu, jo rītdien nāk griestus likt džeki. Izmaksās tas kaut kādi 800 eiro, darbs, viss materiāls, un tas ir ar 5 akmens vati vēl griestos noskaņas izolācijai. Kā tas viss iztīsies, nezinu. Teica, ka viņi liek 2 kārtās profilus, jo vienā kārtā liekot plaisāt. Ķip, ka jāliek obligāti 2, kas nozīmē nonāks nost apmēram 9-10 cm no griestiem. Jā. Aizsūtīšu iesturam. Mums jau likās, ka mēs pa logu arī celsim iekšā. Jā, dzīves kaut kas. Saprast, kā tas viss izstās. Normāli rokas piedzē, ne? Es vienmēr esmu tas. Nu, beidzot, griesti ir uzlikti. Izstās šādi. Tikko džeku brigāta aizbrauca, 4 džeki sāka strādāt, ieradās 9, bet kamēr sagaidīja būstus atcēli, jau bija 10, kaut kādi pirms 11, un tagad ir 6 vakarā. Izstās tā. Nu, forši, riktīgs progress, es tuliņās uzreiz paņemšu nošpaktelēt šuves visas un skrūvi vietas, lai jau žūst, lai iet uz priekšu. Rekur ir arī jau flīzes nopirktas, flīžu līme. Tā, griestiem rekur es nopirku 2 mazos uniflotus. Maita baigi dārgās veiklā, skatījos, sākumā ieraudzīja lielais maišs 40. Paņēmu 2 mazos, un man vēl viena mazā ir pārpalikumi. Tā kā, nu, es ceru, ka moška pietiks. Pāriešu pāri šito un finišu kārtā pāriešu, man tas knavs super finišu daļais ir. Nu, protams, lenta būtu labāk, bet es ar lentu nočakarējos, man tur lentai, ja liek kaut kā es ne līdz galam pareizi viņu māku. Es, kad citreiz uzlieku apakšā kaut kāds gaisa burbulīts, un tad tā visa lenta tāda ir, kāda viņa ir, likšu šito sietu, stiklas šķiedras, nu, tādu. Viņam iziet cauri špakteli, tā kā viņš neatstāja nekādus burbuļus, neko tur špakteli iziet cauri, viņš viss sajiet kopā, būs jau labi. Nu, špaktelēšanas darbi iet uz priekšu. Te jau esmu šitās līnijas 3 reiz nošpaktelējis, šitās ir 2 reizi, un tad ir skrūvvietas arī pa 2 reizītēm. Te stūri, kur ir tā savienojumu mala, arī aizšpaktelēt ciet, lai pielīmēt lentu, lai viņi ir ideāli taisni. Nezinu, kā pareizi dara, bet es izdomāju, jā, ka es aizšpaktelēšu, noslīpēšu, pielīmēšu lentu, un tur būs tieši 90 grādi. Nav izstāst tā. Pirms špaktelēšanas kārtām es šoreiz neslīpēju, es paņemu špaktelāpstiņu, šitā nobraucu gar griestiem, visu, kas ir kaut kāda izcilnījuma, viņš nonāk nost, un špaktelēju uzreiz pa virsu. Jo, principā, kā es sākšu slīpēt, tā man, principā, viss pilnībā ir jāgruntē. Tāpēc tagad es uzlikšu vēl finišu špakteli šitām un šitām līnijām. Un tad es noslīpēšu, pilnīgi visu nogruntēšu, un tad vēlreiz iešu ar finišu špakteli, un cerams būs viss pareizi un labi. Te ar durvīm visu laiku baigi ņemos, tagad sataisīju durvīm šādi maliņu. Bija plānots savādāk, jo sākumā bija plānots, ka es durvis likšu iekšā nišā, tuvāk tām durvīm, lai te vēl tā kā telpa, un beigās izdomāju, pofīgi, liksim durvis līdz ar malu, kas nozīmē, man vajadzēja aiztaisīt to malu ciet. Augšā kā jau visur, pieliku rēģipsi, aiziecēju ciet, tagad nožūs, rītdien nogriezīšu viņu nost. Nu, ieliks te durvis, un tad es domāšu, ko darīt ar šito. Pagaidām ir plāns tāds. Ieliks durvīm, redzēs, kur rāmis līdz kurienē iet, un tad es ielīmēšu reģipšu loksni, lai viņš tā kā no šitām durvīm pieiet pie tām durvīm un aizpildu šo telpu tāpatās augšā un tāpatās arī šī pusē. Nu, vot. Kā šito es taisīju, pirmo reizi tā taisīju, kur man stāv. Es vienkārši pieskrūvēju uz vienas skrūvas dēli, rekur. Aiziecēju, kur šiem es to parādīšu. Es vienkārši pieskrūvēju dēli, tā, ka viņš tā, šitā arī pāri iet, pieņemsim, šitā.
aizieķēt ciet, novilku. Šodien atnāca tas dēls, vienkārši nonāca nost, jo viņš pie koka tā neturās, tas ģipsis. Nonāca nost un bāms, smuks stūrīts. Viņš jau būs vēl tur jāslīpē, jāšpatelē, jo man te nāk, viņš mazliet ieiet iekšā. Bet es pēc tam viņu taisnošu augšā, kad noņemšu šito, pielikšu līmeni, tā pastīkšos, vai viss sakrīt, sajiet kopā.